Pa ceļam uz Eitratu, kas atrodas alabastra krastā, ienāk zibens doma aizlaist uz pa ceļam esošo ģiepu, pameklēt tur internetu un pastīties kaitvietas. Pie reizes apskatām arī pašu pilsētu. Ieskatāmies, ko par ģiepu raksta ceļvedis. Ģiepa ērti izvietojusies starp kaļķakmens klintīm. Pilsēta bagāta kļuva 16. 17. Gadsimtā, kad vietējais kapteiņš Žans Ango uzbruka portugāļu un angļu kuģiem, un Rietumāfrikas piekrastē tika izveidota tirzniecības osta Mazā Ģiepa. Tolaik Ģiepā bija gandrīz 30 tūkstoši iedzīvotāji, tostarp 300 amatnieki, kuri dzīvoja kopienā un apstrādāja importēto zīvoņu kaulu. Būdama Parīzē vistuvākā pludmales pilsēta, Ģiepa piesaistīja ļoti daudz cilvēks, kas vēlējās pastaigāties gar pludmali, peldēties, kā arī baudīt jūras dziedniecisko iedarbību. Ģiepa mums paliks atmiņā ar savu fantastisko krāstu ar klintīm, akmeņaino pludmali un skaņu, kas dzirdama staigājot par oļiem. Par savu nosaukumu alabasta krasts var pateikties kaļķakmens klintīm un pienam līdzīgam ūdenim, kas raksturīgs Normandijas piekrastei posmā starp Habru un Vetreporu. Vislabāk alabastra krastu pazīst saistībā tieši ar ūdens izgraustajām klintīm. Tās tiešām ir pasakainas un nav brīnums, ka daudz mākslinieku šeit meklējuši iedvesmu. Ejam apskatīt tās tuvāk. Brīžiem soļa attālumā ir biedējošas kraujas. Skats tiešām ir aburošs, tikai jādusmojas, ka ne fotoaparātā, ne videokamerā nevar iemūžināt šīs dabas izveidotās zīvonīšu klintis tik labi, kā tās izskatās dzīvē. Gar piekrastējot un ķerot mirkļus, nosoļojam kopumā kādus 10 km, kabiem sāk sāpēt potītes. Pa ceļam paspējam arī salīt. Jāpiezīmē, ka šeit laika apstākļi ir ļoti mainīgi. Tikko mēlni mākoņi un gāž lietus, bet pēc divām minūtēm jau zilas debesis un spīd saule. Pludmalē sāk parādīties lieli viļņi un kopā ar viņiem bodyboard drageri un arī sērferi. Varam tikai iedomāties, cik jauki ir sērfot un baudīt šo aburošo skatu.
Laižam uz Vahauru, kas ir tikai 25 km attālumā, jo šķiet, kad ir labs vējš un šajā pilsētā ir pāris kaitvietas. Un tik tiešām, piebraucot pie Pludmales, var redzēt gaisā pūķus, ātri pumpējas savējo. Vai šodien būs tā diena? Pēc neilga brīža jau cīnos ar lielajiem viļņiem, kas bija ļoti liels pārbaudījums priekš manis, jo bija ļoti grūti tikt iekšā ūdenī. Viļņi vienkārši gāza no kājām, un arī pārvietoties par akmiņaino pludmali nebija diezko ērti. Vietējie kaiteri brīdināja, ka jāuzmana kājas, varot sagriezt pēdas. Vahauras pludmale ir populāra ar savu sakoptību un tīrību, un tā ir piešķirti veseli divi zilie karogi. Beidzot ir kārtīgi uzskaitots un gandarījums ir milzīgs. Vēlāk konstatēja, ka viļņi ir paņēmuši manu auskaru. Turpat pie pludmales iečekojam internetu un dodamies ceļā uz San Mišel klosteri. Čērsojam kārtējo milzīgo tiltu, un tā kā man ir bail no augstuma, sajūtas nav patīkamākās. Kā jūties? Ir mūsu ceļojuma 9. Diena, un pa ceļam uz San Mišel klosteri iebraucam Kānā. Atrodam info centru, kur saņemam nākošā reģiona Bretaņas karti. Pie reizes apskatām arī pašu pilsētu, kas otrā pasaules kara laikā ir diezgan nopostīta. Saglabājusies ir Sen-Pjēras baznīca, kas celta 13. 14. Gadsimtā. Kānas pils, kas nu jau pārvērtusies par drupām, kādreiz piederēja pie Eiropas lielākajiem cietokšņiem. Un tur jau viņš ir pāri laukam, Mont-Saint-Michel izstiepis savu torņa galotni. Vēl iespaidīgāks tas paliek no tūplāna. Jūras ieskauts, tinies dūmakā un lepni izslējies pāri mirdzošajām smiltīm. Mont-Saint-Michel klosters pieder pie Francijas skaistākajiem apskates objektiem. Klosteris atrodas uz Kapa kalna salas, ko ar sauzemi vieno uzbērts dambis. Līdz ar to klosteris izskatās gandrīz divreiz augstāks. 8. Gadsimtā tas bija tikai pieticīgs lūkšanas nams. Laika gaitā izauga par nozīmīgu benediktiešu klosteri.
dodamies iekšā un virzāmies apkārt klosterim pa aizsargu mūri. Šoreiz noderēja Ilonas aisi karte, un mums nācās nopirkt tikai vienu biļeti par 8,5 eiro. Žēl, ka trāpījām tieši uz bēgumu, jūra ir aizgājis un klosteris ir kā smilšainā pļavā. Pavasaras sezonā paļsim un bēgumu ātrums sasniedzot pa 10 km/h. Klostera trīs līmeņi atspoguļo tā hierarhiju. Mūki dzīvoja augšējā, baznīcas līmenī, krustais un ēdamzāles noslēgtajā pasaulē. Abats savus augdzimušos viesus izklaidēja vidējā līmenī, bet kareiviem un svētceļotājiem, kas ieņēma zemāku stāvokli sabiedrībā, bija atvēlēts klostera zemākais līmenis. Iespaidīgi ir arī klostera baznīca ar savām arkām un mūķenēm, kas pielūdz. Tālāk baudam skaistu kolonu dārzu, kur mūki esot pielūguši klusumu. Šo dārzu sauc par krusteju. Dārzā ir stikla siena, caur kuru varam redzēt, cik patiesībā augstu atrodamies. Tālāk ejam uz klostera ēdam zāli. Savas maltītes mūki ieturējuši šajā garajā šaurajā zālē, kurā gaisma ieplūst caur augstajiem logiem. Pēc stundas virzīšanās pa aizvēsturiskajām klostera halēm, ēdam zālēm un lūdzam telpām, esam jau nedaudz pārguruši. Beidzot nonākuši ārpusē iekārtojamies dārzā ar skatu uz klosteri un notiesājam līdz sasmērētās maizītes. Tālāk mūsu ceļš veda pa klostera apakšējo daļu, restorānu un veikaliņu ielu. Tur arī sadūšojamies nobaudīt franču virtuvi. Izvēlējāmies restorānu ar fēnu terasi. Ko tu tarē? Alors
Sanmišēla klosteris mūs sabūra ar savu senatnīgo atmosfēru, ka uz mirkli sajūtāmies kā filmas gredzenu pavēlnieks varoņi, kas šeit arī uzņemta. Būs grūti atgriezties realitātei 21. Gadsimtā, bet mūsu ceļojums vēl pat nav pusē, un priekšā mūs sagaida daudz dažādu skaistu vietu, cilvēku un piedzīvojumu.